Šajā raidījumā mēs uzsākam sižetu ciklu par Eiropas trešo valstu valsts piederīgo integrācijas fonda līdzfinansētā projekta daudzpusīgi risinājumi sabiedrības izglītošanai un integrācijai realizācijas gaitu Latvijā. Ļoti bieži nevalstiskās organizācijas dara ļoti svarīgu darbu, bet faktiski par šo darbu uzziņ ļoti maz cilvēki. Ja. Un līdz ar to varbūt arī sabiedrībā šis negatīvisms ļoti bieži, teiksim, arī ir tāpēc, ka mēs nezinām šos daudzos labos darbus, un mēs nemēdzam par šiem labiem darbiem paši runāt. Un līdz ar to vienkārši šie labie darbi tiek darīti, un tāpēc ir ļoti svarīgi, teiksim, šajā brīdī atspoguļot šos labos darbus un arī paskaidrot sabiedrībai ne tikai kādi šie labie darbi, bet arī visu to, kas ir apkārt šiem darbiem. Tādēļ sākot ar šodienu, raidījums Veiksmīgas idejas 16 svētdienas pēc kārtas stāstīs par aktuālo šajā projektā. Šī projekta ietveros ir daudz dažādi pasākumi, kurus mēs varam, kuros tiešām notiek šī te integrācija. Un vispirms, protams, tā ir latviešu valoda. Tā ir valoda, kurā ir iespējams runāt Latvijā un starp latviešiem un citu tautību pārstāvjiem. Projekts norisinās no 2012. Gada decembra līdz 2013. Gada jūnijam. Projektā minētie trešo valstu valsts piederīgie nozīmē ne Eiropas Savienības valstu pilsoņi. Natālija vairāk kā pirms 4 gadiem iepazinās ar savu tagadējo vīru Latvijas pilsoni internetā, pameta dzīvi Maskavā un pārcēlās uz Latviju. Jā, man interesanti gatavu un runa latviski. Man ir daudz jaunas draudzenes. Un es esmu priecīga. Tanī brīdī, kad piedzimst bērniņš, ģimenē kāds strādā un kāds paliek ar šo bērniņu mājās. Un visbiežāk tā ir mamīte. Un ja mamīte nāk no citās valsts, viņai nav iespēja, ja teiksim, iespēja ir, bet viņai nav kontaktu, ar ko ārpus savas mājas iepazīties, satikties, komunicēt. Un šī ir iespēja divās aktivitātēs, tātad māmiņas ar bērniem gatavo kopā dažādus sēdienus, un otrs ir šis atbalsta klubs viens otrai, kur māmiņas patiešām var iznākt no mājām kopā ar bērniem, tātad neatstājot bērnus kādam citam, var iznākt un padiskutēt par lietām, kas viņām ir svarīgas. Jelena pirms vairāk kā 7 gadiem iemīlēja rīdzinieku, un tagad viņas dzīve arī ir šeit Latvijā. Patreizējā brīdī viņa ir pabeigusi pavāru kursus un tagad māca citām māmiņām gatavoties, paralēli mācoties arī latviešu valodu. Es beidzu pavaru kursu, jā, un saņemu pavaru diplomu Latvijā. Tā ir mana dzīve, tā ir mana mīlestība, un mana darba tagad, un mana hobija. Projekta ietvaros trešo valstu valsts piederīgiem tiek piedāvātas dažādas apmācības un aktivitātes. Latviešu valodas un latviešu sarunvalodas kursi. Iespēja saņemt sociālo darbinieku un juristu konsultācijas un praktisku atbalstu dažādu sadzīves jautājumu risināšanā. Atbalsta pasākumi īpašām trešo valstu valsts piederīgo grupām, sievietēm un bērniem. Līdzdarboties pašpalīdzības grupā viena otrai. Tiek rīkots arī informatīvās dienas Riču, Raču, Liepājā un Olainē, kā arī visi trešo valstu valsts piederīgie tiek aicināti iesaistīties brīvprātīgo aktivitātēs. Latvijas sabiedrība nav uzņemoša sabiedrība, un projekts ir iespēja atvērties gan pašiem latviešiem, gan šiem citautiešiem, jo kultūras atšķirības ir gan mums, gan arī citām tautām. Projekts var radīt šo te kopsakarību, jeb šo te iespēju vienam ar otru sadraudzēties. Integrācija ir interesants process, kas tāpat kā Rīga nav gatava vienā dienā un nav gatava ilgstošā laika termiņā. Un runājot par integrāciju, tas patiešām ir garš periods.